Квалификации у меня не было, это и была моя тренировка, потому что вчера я был на соревнованиях по картингу в Эстонии, и было с утра волнительно, я не знал, как будет, как она сейчас поедет, как она себя будет вести, как я себя буду чувствовать. Это пока еще не та гонка, где я бьюсь за какой-то результат, поэтому в целом доволен тем, как прошло, прогрессирую, думаю, что к концу этой гонки все получится. Все же посынгады. Es pēc gada kopš lielajām auto sacīkšanās atpakaļ. Nu, es vēl pišķiņ pats ar sevi pacīnīšos un tad varbūt ar lielajiem puikām, bet ejam uz mērķi. Un, jā, ar jauno mašīnu ir jāmēģina atrast vēl uz bremzēšanās punkti un trajektoriju jau daudz maz atceros gan. To nevar aizmirst. Jā, jau esam iekļuvuši jau dziļāk tenī autosportā jau ar vienu solāru, no kartingu jau treniņu vēl daudz priekšā. Nu, kaut kāds 20. vietas šobrīd no 29, kas mēs te esam. Taču. Es domāju, ka braucienā uzkāpuši kādas pāris vietas uz augšu, taču sagatavotības līmenis tomēr ir mazs, jo pirmais gads tādā lielajā šosejā. Kvalifikācija sanāca bišķi labāk nekā gāju vakar. Visu nakti līdz trījiem spēlējām melnām mutēm, tikai iet bišķi labāk, bet vēl vajag. Izbrāzu tā kā es tiem ātrījiem, izbrāzu 2 sekundes ātrāk, to lielam zaudēju taisnēs. Nezinu, tāpēc to sagaidām, bet lielākā ģimīna taisnēs. Kā ir taisa, tā visu aiziet projām, lai gan es esmu aizvējā. Vakar izdevās aizvējā uzbraukt ātrāk nekā tagad kvalifikācijā, bet 11. vieta. Vajadzēja būt viši labāk, bet katrā ziņā ir kā ir. Bija doma atdzesēt riepas un braukt vēlreiz, bet sarkanie karogi, visiem bija jābrauc malā. Nesanāca. Tad uzlikt tikko jaunas riepas, kuras vajadzēja piebraukt, tā kā drusku noziedoja kvalifikāciju uz tā rēķina. Tas gan īstenībā nebija nemaz tik slikts rezultāts, bet cerams, ka ātrums tikai pieaugs sacensībās. Jā, īstenībā nav nemaz tik traki. Domājas, ka varētu būt pat sliktāk. Rezultāts it kā nav nekāds labais 8. vieta, bet tie, kas ir priekšā, tie arī ir tie, ar kuriem vajadzētu cīnīties līdz ar to, vai tu esi 8. vai 6. vai 5. Manuprāt, nebūs nekāda nozīme galvenais, lai ātrums būtu sacensībā. Ātrumu šitie vēl neredzējām, tad es vairāk cīnījos ar tehniskiem defektiem, kas iznāca ārā tagad bērnas slimības. Un līdz ar to arī nevarēju uzrādīt to ātrumu. Sākumā starters, nobeidzās starters vienkārši startfiniša taisnes. Pēc tam ar ātrumu pārslēgšanos uz leju kulises problēmas, bet tās viss ir mazs detaļs, kas jāsremontē. Ja vidēl, kā ļudi pa primoju iežāli v stienki, плюс у самого получилась неплохая дуэль с Вейсманисом и еще одним соперником, по-моему, из Санкт-Петербурга. Вот, было интересно, были попытки обгона, были совершенно контактная практически борьба на больших скоростях, на сложных поворотах, мне понравилось. Хочу снова за руль оказаться на трассе. Я на Иллиган был ātrāks, по-моему, но он не сенат меня обдзить, потому что сацик сакума поспею aizbraukt līdzi ar ātrajiem. Tad nepietika ātrums, lai turētu vēl līdzi un ātri aizgāju nost. Un tad es tur viens vizinājos kāds 3 apuslīdz man saķēja Rīļē ar savu barbu. Un tad viens no konkurentiem man apdzina. Startā bija 20, vienišā 19. Sākumā tā kā tiku dažas vietas uz augstu, līdu garām un aizgāju taisni. Diemžēl līkumā tā kā noslīdēju priekšu un tad pazaudēju vairākas vietas, paliku viens pats. Beigās vēl tiku vienu vietu daudz. Bet pa lielam viss, es domāju, tāpēc, ka savieris kaut kas nav kārtībā. Lumpai vīta beigusies, laikā savieris visu laiku. Saliekam vienu, tad rāciešu pilnīgi citu. Ja no starta līnijas, tad laikam kaut ko ieguvu, bet vispār divas pozīcijas zaudēju. Nu jā, izdevās startu labi, tiek paraut un tagad turējies līdz un tad kādiem 4 apiem sāka slīdēt. Nevarēja vairs arī neturēt līdzi un arī mani apsteidz. Viss ir normāli izdevies. Startā varbūt bija bišku lēnāks, bet tiku līdz visiem pa lielam pēdējos apļos. Tāpatās cīņa īstā arī notikās pa vietām. Es nekur tālu nebija no viņiem atpalīdz. Finišēja Calko tieši man priekšā, mēs pat blakus, man liekas, finišējām. Tā kā nekur mēs nebijām neko iekavējuši. Protams, pirmie divi aizbrauc, tā ka mēs tur tā kā sākām savā starpā ņemties, bet nekā, vēl divi braucieni ir jābrauc tālāk. Starta sākuma mums baigi patika, viss tās bauziņas bariņš.
varēju pavilkt, pabraukt līdz pārējiem bišiņķiem, tai astes galam. Pēc tam sāka dzinējām tā temperatūra un dažādas elektriskas problēmas. Taupot viņu, atpalikt no bariņa, nobrauc malā ar domu, lai nākošajā braucienā atkal viss būtu labi. Bet ir jāmeklē pašam sekundes sevī daudz. Ничего, интересно борьба получилась с Вейсманисом. Мы уже попрактиковали слипстрим с толканием друг друга в бампер. Как-то распознали эту ситуацию и друг друга поускоряли. Нашел эту секунду. Не хватает еще, наверное, трех, чтобы быть совсем счастливым. Надо просто быть смелее, ехать быстрее. Раньше открывать газ, позже тормозить. Старта. Заудай пар, свет, стачу. Еще не брался на ад, ведь бедные комсоцинии тоже. Cīnījos uz augstu, cīnījos līdz panāk. Būs pašu atlieta, viņa. Un tad mēs savā starpā ar domām sazinājāmies un izdomājām, ka viens otru pastumjot, pat aiznēm sanāks noķert priekšējos. Un tā mēs braucām. Apilaiku uzbrauc 2 sekundes ātrāk nekā iepriekšā braucienā. Dabūjām pasvīst, protams. Bet bišķi pietrūka, lai tiktu tuvāk ar guldim un varētu viens aiz otru vieglāk būt draugi. Aizmugurē neviens nespied. Sanāca ļoti labs starts. Uzreiz tiku garām arī Uldim, Somam. Laikam bija kaut kāds 7. 8. Skatījos, ka Uldis iet garām, palaidu viņu. Bet kaut kā ļoti neveiksmīgi samainījāmies un atpalikām no visas priekšējās grupas. Es domāju, ka Uldis jāstum un jāmēģina noķert tie nākami. Tā arī aizmugām no tiem, kas aiz mums, bet noķert nesanāca. Kopumā baigi labi, jā, labākais brauciens līdz šim. Nepareizi pozīciju izvēlējos pirmajā pagriezienā un līdz ar to viņš sačekarējos arī nākamajā taisnē un pēc tam vēlreiz sačekarējāmies mēs ar Mārtiņu un līdz ar to aizbraucu pirmajā 8 projām un tālāk. Tuvāk netikam vairāk. Respektīvi, ja tu neesi tieši tajā barā pirmajā, tad viņš noķer, tad diezgan bezcerīgi. Ar saviem spēkiem tas nav iespējams. По кругу, если пройти, можно собрать еще одну машину. Потому что в этом заезде хотели просто все погибнуть. Вот наверное, все без исключения. Снюшка, да, поворот не удержал машину на трассе. И было соприкосновение с покрышкой. Не сильный удар, но оторвало тягу переднюю. Что-то крыло помяло машину, и все, я поехал в боксе. Сумасшедший был заезд, он совершенно не сравним с двумя предыдущими. Из Тойоты, из Гаю Блаку, соскатился с ум конкурент. Mums bija acu kontakts, es biju iekšpusītē un pēkšņi es lidoju nākošajā līkumā. Augsts lidoju, 2 fūra augstumā, kurš rādi. Pie ātrās palīdzības tikko biju busiņā, guvēju uz lafets un man pārbaudīja viss labi. Mašīna gan nav, vienkārši nav. Jā, kaut kā tiku sveikā cauri. Nevienā avārijā netrāpīja no visām avārijām, kas bija. Tik skatos priekšā, kāds ieiet sienā, kāds uzgriežās, kāds kūleni uzmet. Man paveicās, palika asals. Startā pacēlās 2 vietas uz augšu un viss sacīkst gāja uz veiksmu. Līdz tam brīdim tad pats uzgriezu. 5 mašīnas un apdzinu apkārt. Likās, kā Jāni abi 2 pusim sienā, tāpēc, ka viņš laikam man nepamanīja pogumies, jau taisnas vidū pielīt blakus. Rāc tā kā piekšmā un viņš tā kā nāk virsū, nāk virsū. Likās, gan jau pamanīja, bet nepamanīja. Saskārāmies, viņš saslīdēja. Paldies Dievam, sadzēsos kaut kā priekšmā. Tālāk brauc un mēģināju saķert tos nākamos, kas ir izdevās veiksmīgi, viņi sāka cīnīties. Pēdējā apļa visi izšķīra, tā kā brauc piektais. Es būtu tur varbūt, protams, vairāk kreis paņēmis un mēs būtu aizbraukuši abi, bet es neredzēju. Es acu tanī līmenī neredzēju un spulgulī netika. Sākums bija labs, tad motoram galvas uzgrieznes nolūza un beigās arī izpūta līva un mācās beidzmē aplī nobraukt malā. Gāja čaļa diezgan trakti, jā, Soma savā starpā ņēmās tā kā ārprātīgi. Jā, bija ko dalīt laikam cilvēkiem. Nu, ceturtais es atbraucu, nebija nekāda vaina, bija bišķiņ stress par to, ja startā braucot, es konstatējām, ka reduktors ir beigts, un līdz ar to tāds stress bišķiņ brauc, bet jā, nu beigās cīņas karstumā jau aizmirsās tas viss, bet bija jābrauc. Tā bija tiešām ļoti interesanta gonka ar aizraujošām cīņām un super, man ļoti iepatikās.